Podkāsts ārpus kadra. Esiet sveicināti podkāstā ārpus kadra. Protams, arī mēs sekojam līdzi Ukrainā notiekošam absurdam un sūtam ukraiņiem vēlējumus un izturību pret iebrucēju un ceram uz labāku nākotni, bet šodien mēs parunāsim par sportu un mums aiz muguras ir Pekinas olimpiskās spēles un viens no mūsu ziemas sportā tādiem iecienītākiem sporta veidiem ir bobslejs, renes sports, kur arī mums ir bijuši panākumi un viens no panākumu autoriem savulaik bija arī Jānis Miņins, un kurš savulaik izcīnīja Eiropas čempionu titulu un arī bronzu pasaules čempionātā, un šodien viņš ir veltījis mums. Nu, patiesībā mēs esam atņēmuši diezgan dārgu laiku, ko pavadīt kopā ar ģimeni, bet viņš ir piekritis mums pieslēgties un parunāt par to, kā viņam šobrīd iet. Čau, Jāni! Sveiks, jā! Tieši tā, nu, arī manos panākumos man noteikti ir jāpasakās arī maniem komandas biedriem, kas arī ir vēl leģendārāk šobrīd jau, tā kā jā, tas bija kopējais darbs gan treneri, gan mehāniķi un treneri darbs, jā. Bet jā, sveiki visiem. Jā, nu, droši vien viens no tēmus, kuriem tu noteikti attiecini šos vārds, ir Oskars Melbārds, kurš nesen noslēdza savu karjeru, un starp citu viņš bija tieši tavs stūmējs, tad, kad viņš ienāca bobslejā un tieši vēlāk kļuva par pilotu, bet varbūt par to parunājam nedaudz vēlāk, jo mani interesē, kā iet Jānim Miņinam, jo mēs jau taiskadrā nedaudz parunājam par to, ka pēdējie gadi no par tevi bijuši tā diezgan klusi tieši informācijas ziņā. Mēs par tevi nezinām neko daudz, tikai to, ka tu esi strādājis dažādu valsts izlasēs un nesen noslēdzās, nu, varbūt arī turpināsies tavs darbs ar Pekinas izlasi, ar bobsleja komandu. Varbūt tad, nu, sākumā vienkārši pastāst, kā tev iet un ar ko tu esi nodarbojies, nu, nezinu, pēdējos 4 gadus, pēdējo šo ciklu, jo cik es atminu, ja nemaldos pāris gadus pirms Pjončanas olimpiskajām spēlēm, tu atstāji Krievijas izlasi. Tas bija agrāk, jā, pēc Sočiem gadu vēlāk es jau strādāju Krievijas izlasi un tad nomainīja tā kā darba sfēru valsti pārgāju uz Polijas izlasi, kur man aicināja būvēt komandu, par teikt, no sākuma. Tur bija tikai viens braucējs ar stūmēju un man nācās attīstīt to komandu no nulles, kas man bija tās diezgan labs un interesants izaicinājums. Tur es biju kā komandas galvenais treneris un arī daudz citas funkcijas bija jāpild, jo komanda bija maz, budžets bija maz un Omskajās spēlēs diezgan veiksmīgi nostartējām Polijas vēsturē viens no augstākajiem rezultātiem. Pēc tam vēl sezonu pēc Omskajām spēlēm arī bijām sešinieka Eiropas čempionātā ar Polijas čaļiem. Tā kā tas bija diezgan feini viss, bet diemžēl tur arī viss apstājās tie finansējumi, jo nu nespēja federācija rast sponsors un arī tā vēlme nebija diezko liela to darīt, bet sēdēt uz tādiem mazo panākumu lauriem. Nu, līdz ar to grūti man bija skatīties sportistiem acīs un teikt, čaļi, jūs trenējaties un strādājat virs stundas, lai varat atbraukt pie manis uz nometnēm reiz mēnesī vasarā, bet, nu, sorry, veči, nu, nebūs ne jums labi bobi, ne jums labi rezultāti, jo, diemžēl, nekā nav. Un tad es tā piesēdos pie galda ar viņiem un pateicu, veči, nu, nevar. Es nevaru, diemžēl, ja es daru pilnu un ja ir blaks cilvēki, kas negribi ar pilnu atdevu darboties tajā komandas darbā lielajā, kas saucās bobslejs, tad mums grūti ies uz priekšu. Un tad arī nāca piedāvājums no Ķīnas izlases, no Pierre Lidera, ar ko mēs agrāk strādājam arī Krievijas izlasē. Viņš mani aicināja, lai es nāku jau vienu gadu, es viņam atteicu, un tad nākošajā gadā tā kā piekrit. Un tad sāku strādāt Ķīnas izlasē. Trīs gadus pēdējos bija Ķīnas izlasē. Jā, jo es atceros, pēc tavas aiziešanas no Krievijas komandas, tad parādījās tās runas, ka tev ir izvēle starp Polijas un Ķīnas komandu. Tad, acīm redzot, tā pirmā reize bija tā, ka tu Lidēram atteici, ja, ka viņš jau bija uz Ķīnu jau pārgājis tur strādāt un tad nolēma pastrādāt Poļiem sākumā. Nu, tur bija tā, tur vairāk bija trasī ļoti daudz laika, tie papīri darbi, ja, un es pēc Krievijas pastrādāju tā kā 3 mēnešu testa režīmā ar ķīniešiem. Atved mums 22 sportistus, kas visi bija jāmāc braukt. Un tas bija tāds, nu, man vēl nekad nebija dzirdēts tāds, ka kāds mēģinātu apmācīt 22
sportists un viss braukt pie stūrs. Tā kā, nu, jā, tas tie bija tādi saspringi trīs mēneši, kur mēs sadarbojāmies, trīs treneri. Tā kā Manuels no Hārta, Edvins van Kalkeris, holandiešu pijušies braucējs, un Keith Spence no Austrālijas. Tad mēs tāda četru cilvēku internacionālu treneru komandu, katrs tā sadalījām tos visus 22 cilvēkus četrās tādās grupiņās, un tad katrs mācījām to savu bariņu. Un tas bija tā diezgan interesanti, jo nu, ne jau visiem ir tas talants, un tad tur bija briesma lietas sākumā, bet nu... Nu pastāst par tām kaut kādām nu, interesantajām briesma lietām, tās jau mums interesē. Nu jā, nu sākumā bija tā, kad bija sportisti, kas uzskatīja, ka viņam nevajag aizvērt ķiveri, nu, un braucot, nu, tā arī gadās. Nu, un tad bija stūmē, kas domāja, ka viņam nevajadzētu tā kā turēties, nu, ka viņi varētu tā pat sēdēt. Nu, tad bija pašā sākumā, kad braucām, tad pati komanda, jo viss tā komanda no nulles daudz nav redzējuši ledu. Un tad atgadījās pirmais kritiens, un momentā dakteris skrēja pie mums un teica, sportisti vairs nevar braukt, viņi ir morāli sabijušies un satriekt, un tas tā neies krastā, tur viens tur jau roku. Un tad mums viņiem nācās paskaidrot, ka bobslejs nav tāds, nezinu, kā lai viņi nosās, negribās apvainot nevienu. Nu tas ir kārtīgs, vai mēs parasti sakām, bobslejs nav balets, nu, un tad, nu tu tā nevari, nu, visi cieņi, protams, balets cilvēkiem. Es tā, nu, mums tāds teiciens ir, ka bobslejs tomēr ir nedaudz brutālāks sports. Nu jā, kā jūs minēt, tāds kārtīgs veču sports, vai ne? Nu, jā, mūsdienās meitenes pat ir tādas, es teiktu, tādas gruntīgākas un tādas nu, noturīgākas nekā džeki, nu tā dažās valstīs. Latvijā vēl tā nav, tas ir labi, bet nu, ir valsts, kur jau tā paliek tā. Un kāpēc tu sākumā atteici lidēram? Nu, kāpēc tu pasrādāji tās dažas nedēļas ar ķīniešiem, bet beigās tomēr izdomāji, ka neturpinās? Tajā brīdī Liders vēl nebija tā kā priekšnieks tajam visam. Tajā brīdī Liders vēl bija iesaistīts Korejas projektā, kur viņš trenēja jau korejiešus. Un šajā Ķīnas pašā sākumā viņš jau tā kā nebija iesaistīts. Viņš tur iesaistījies vēlāk pēc jau 18. Gada spēlēm, kur viņam beidzās līgums ar korejiešiem. Un tad Ķīna viņam piedāvāja tā kā strādāt. Es, protams, vēl turpināju gadu strādāt ar poļiem, jo jūtu, ka vēl mēs varam pavilkt, vēl mēs varam kaut ko parādīt. Un es viņam tajā brīdī atteicu, kad viņš man piedāvāja pēc Korejas spēlēm. Jo ar Ķīnu viņš redzēja, cik ar maz budžetu mēs varam panākt. Un viņš arī man kā cilvēks zina, un viņš tāds ieraduma cilvēks, viņš ir pieredze, ja viņš kādam var tā puslīdz uzticēties, tad viņš parasti aicina savā komandā cilvēkus, ar ko var sastrādāties. Mm-hmm. Un, nu, tu pieminēji, poļiem bija finansiāls problēmas, un tādā ziņā, ka bija diezgan sarežģīti strādāt, bet, nu, te mēs atkal pārējām, tev ir pārējai, kā teikt, transfers uz lielo Ķīnu, kur, nu, it kā šķietami. Tas finansiālais apmērs ir nu, tā, nu, neizmērojams un nu, iespējams, ka tie darba apstākļi arī pavisam citādāk, redz, kā tieši uz Pekinas Olimpiskajām spēlēm arī bija Rennes trasē diezgan jaudīga uzbūvēta milzīgs komplekss. Nu, atšķirība droši vien milzīga, vai ne? Nu, teiksim, tev pārjot no Polijas uz Ķīnas izlases. Nu, es sakarā, nu, tas piedāvājums bija nedaudz savādāks. Man, es skaitījos, nu, pēc ranga trešā līmeņa treneris, var teikt, trases treneris, kas atbild tikai par trasi, un brīžos, kad komanda dalās, piemēram, viena komandas daļa brauc uz pasaules kausiem, otra tur uz otro līgu, vai uz Eiropas kausiem, vai uz Amerikas kausiem, tad es tā kā vadīju to komandu, otro komandu. Tāda bija tāda tie mani pienākumi. Tad, principā, vasara man bija visa brīva, un tas bija tāds viens no iemesliem, kāpēc es piekrītu tai Ķīnai, jo es varēju atļauties visu vasaru būt mājās un veltīt vairāk laika saviem bērniem un ģimenei. Tas manī diezgan tā uzrunāja, varbūt tā atbilde nebija. Tas man tā kā ļauj pēc polijas nedaudz arī morāli tā kā atnotā viss. Kad viss bija jāspēlē kā vienam, nu, vienam cilvēkam visu orķestrus jāvada. Bet, nu, jā, tas man iedeva tādu labu pauzi, tādu labu atpūtas brīdi katru vasaru, nodarboties ar saviem hobijiem, ar ģimenes lietām. Un to es arī tā veiksmīgi izmantoju. Bet, nu, finansiāli, ja, protams, tas bija to, tur komanda varēja atļauties diezgan daudz. Arī trasa bija laba. Diezgan tāda smuka. Man patīk tā trasa. Tur pats brauc, tad izbaudīju katru braucienu tajā trasē. Izņemot monobobu, kad sāk braukt.
Nu jā, es gribēju pajautāt, nu, tev kā pivots jau ik pa laikam, cik es skatījies, piedalījies kādos senioru mačos un lai joprojām kaut ko pamēģini. Nu, man vairāk tā doma, kāpēc piedalīties sacensībās, īstenībā tas bija vienīgās sacensības, kur es kaut kur piedalījos tā pēdējā laikā. Bet jā, pieņēmu to izaicinājumu, man uzaicināja piedalīties, tas bija tāds tā kā jubilejas gads, 40. Reizi tad notika tie senioru mači. Un tad mēs izdomājam ar manu pirmo stūmē, ar ko mēs vispār pirmo reizi braucām ar Ivo Erdmanu, kurš tagad arī jau Latvijā ir zināms kā labs tāds treneris. Personīgais treneris un ne tikai, un kurš arī Andrei Pasešņik mūsu basketbolas trenēja un vēl dažus censoņus un arī boksā iesaistās fiziskajā sagatavotībā. Tad mēs ar viņu pieņemām šo izaicinājumu un izdomājām, kāpēc ne? Ja jau sākām kopā, varbūt arī tā, nu ne nobeigt, bet nu tāda nostaļģija nedaudz uztaisīt. Un tad pabraucām, jā. Uzsita apakaļ noteikti tās emocijas, vai ne? Tās sajūtas. Protams, bet nu... Bet nu, lielākais jau mērķis, kāpēc es kā bobos, ir saprastu, vai tas strādā, ko es stāstu arī sportistiem. Jo bieži vien, kad es strādāju sportistiem, es cenšos iedziļināties tajā, ko viņš domā. Kā viņš varētu to domāt, kā viņš varētu to redzēt, to, ko es saku. Un tas pats ir, piemēram, es iedalu braucējas līmeņos. Ja man ir iesācējis, es viņu runāju savādāk. Es viņam saku, tu esi robots, es esmu pults. Ko es teikšu, to tu dari? Un es viņiem stāstu nedaudz primitīvāk. Tāpat es izmantoju daudz smējās treneri par mani, bet nu, es izmantoju, piemēram, atribūtīgi. Es varu paņemt konus vienu uzlikt uz trases malas, lai viņš redz to vietu, kur griezt, vai es uzlieku savu somu, vai es pats gal galā nostājos uz bortu. Izstiep roka, kad viņi ir gandrīz viņam pie sejas, lai viņš nevar neredzēt. Un izmantoju pat tādas veidas savos treniņos, lai viņi tā kā ātrāk apgūtu to braukšanas prasumu un mazāk traumētos kritienos. Ar profiņiem, protams, es runāju savādā. Tur ir cit saruni jau. Bet kā ir ķīnieši apķērīgi bobslēja trases apgoja? Jo nu neslēpsim, ka nu, viņiem jau arī nav tādu renes sporta veidu tradīciju. Nu, pasties, kā bija piemēram skeletonā. Nu, tur pāris gadu laikā tika uztrenēts Džeks, kurš tagad, ja nemaldos, izcēl laikam Pekinā bronzu vai ne skeletonā. Bet nu, tāds bobslējs un kalniņu sports Ķīnā jau nav tādi ļoti izplatīti sporta veidi. Nu, mēs arī varam pieminēt hokeju, kas Ķīnā arī nav baigi populārais. Nu, viņam principā visi ziemas sporta veidi ir tādi diezgan nu, tādi mazāk attīstīti. Un tik, cik es tagad nopratu runājot ar tādiem kaut kādiem priekšniekiem vai līderiem, tad viņi jau arī saka, ka viņi gribētu vairāk attīstīt šo ziemas sporta veidu, jo vasaras sporta veids viņi jau ir attīstījuši diezgan augstā līmenī, ko mēs redzējām jau pēc 8. Gada spēlēm, un salīdzinot ar šobrīd jau Tokijā, tas jau ir cits līmenis, jā, un līdz ar to viņi to paši tā kā ir ieinteresēti darīt arī ziemā, jo tagad viņiem iespējas atļauj, un ja mēs runājam par sporta veidu attīstību, nu, kā mans tas ir tur jau no bērnības viss notiek, un Latvijai mums ir Murjāņu sporta ģimnāzijas, domāju, kas dot ļoti, ļoti daudz. Un nāk mums visi čempiņi no turienes. Un tas ir, man liekas, tas ir vislabākais, vislabākā vieta, kur un veids, kā attīstīt šo sporta veidu. Un Ķīnē šīs tradīcijas nav, tie ir tieši tā. Un ar 4, 5, 6 gadiem to nevar panākt to līmeni. Tā kā viņiem jau bija jāpriecājās, ka viņi līdz lejai tika tajā sporta veidā, jo tas ir diezgan... Tāds, kas prasa ļoti daudz brauciens un lielu pieredzi kā sportistam. Nu, tu ieminējies par vasaras sporta veidu attīstību. Es tagad es paskatījos arī, cik ķīniešiem bija medaļas tagad Pekinas Olimpiskās spēlēs. Nu, bija 9 zelti, 4 sudraba un 2 bronzes, kas viņam tajā medaļu tabulā deva 3. Vietu. Kas it kā, nu, priekš tik liels valsts kā Ķīna, droši vien nav nekas grandios, bet, nu, ņemot vērā ziemas sporta veidu attīstību, kā tu pats minēji, kas viņiem nav topā prioritāte, tad tas ir diezgan labs rādītājs, jo trešā vieta medaļa tabulā tas ir labākais rezultāts, nu, kāds viņiem ir bijis, nu, kopš, ja nemaldos, 2010. Gada Vancouver's Olimpiskās spēlē, man liekas, varbūt arī pat visu laiku labākais, jo jau vismaz iepriekšējos divās Olimpiskās spēlēs ziemā viņi nebija pirmajā desmitniekā tieši medaļu vērtējumā.
Bet kā Ķīnā, nu, gan jau tev ir kaut kāda zināšanas informācija, nu, kā viņi vērtēties šīs Pekinas Olimpiskā spēles, jo viņiem tās noteikti bija svarīgas, un pirmo reizi tur notika šāda līmeņa ziemas pasākums. Viņi paši ir apmierināti ar paveikto, ar izdarīto Pekinas Olimpiskā spēlē? Nu, pirmām kārtām liekas, ka Ķīna gribēja parādīt, ka viņi var tikt galā ar visu to situāciju, ar pandēmijas situāciju un vispārējo, un tomēr nepārcelt šīs spēles, un tas bija viņiem viens no galvenajiem mērķiem. Nu, un, protams, otrais mērķis bija tas, kad parādīt vislabāko tā kā, sniegumu gan organizatoriskajā ziņā, gan tajā attieksmē pret sportistiem, pret cilvēkiem, visiem, kas bija uz vietas, pret personālu. Nu, man liekas, ka viņi centās citik vien var, un es uzskatu, ka to, ko viņi paveica šajā situācijā, visām pandēmijām un viss, tad nu, es uzskatu, ka cepuri nost, jo nu, viņi diezgan lielu darbu izdarīja. Protams, tur kādam varēja nepatikt, ka viņam tur šo testa puļķi degunā tik dziļi iebāz, vai nezinu, vai kādam kaut kas tur tas režīms tāds, bet nu, es domāju, ka vismaz nebija sabojāts šis 4 gadu cikls, kam gatavojās katrs sportists un katra komanda, un to viņi tomēr nodrošināja, un viss notikās. Ja tur dažos sporta veidos kaut kas izjūk, tad nu, tas procents bija diezgan mazs. Protams, sāpīgi ir pa katru sportistu, kam kaut kas neizdevās dēļ pozitīvām analīzēm vai kaut kas izjūk, bet nu, visā visumā, es domāju, viņi paši arī ir apmierināti ar to, ka šīs spēles bija tomēr izdevušās, un tā pandēmija nesabojāja to visu, kā tas bija paredzēts dažās vietās, kur varēja lasīt. Bet nu, tu jau noteikti arī esi dzirdējis visādas sportistu atsauksmes par šīm Pekinas Olimpiskajām spēlēm, ka nu, daudz jau nekautrējās, bet mazliet to salīdzināt ar tādiem nu, cietuma apstākļiem. Nekur tu nevar nu, tā improvizēt, kaut kur iziet ārā, pastaigāties, bet nu, pēc tam režīms visu laiku ir tāds, ka nu, halle vai tur Rennstrasse un viesnīca, un tad tev tur bez maz vai nu, jādzīvo pojām. Nu, tā arī ir, nu, jādzīvo viesnīcā. Nu, arī par Romsko ciemtiņu droši vien viņš pastaigā. Jā, bet tas ir jāpieņem, ka nu, tikpat labi arī mēs Latvijā vienbrīd bijām pat gatavi īrēt suņus, lai mēs varētu pēc astoņiem vakarā pastaigāt pa lauku. Nu, tā kā, tas jau bija kaut kas līdzīgs. Nu, un tad, kad mums te varbūt palika kaut kas vieglāk, tad tomēr mums ir jāsaprot, ka tā valsts ir liela un viņi nevar nokontrolēt tik labi to visu kā citās valstīs. Jā, un es uzskatu, ka nu, tomēr... Nu, ir savā ziņā jāievēro kaut kādu noteikumu, piemēram, mūsu komanda pat olimpiskajā ciematā jau nedzīvoja, lai būtu vairāk, kā lai pasaka, lai tā mēs būtu tā kā vēl ierobežotāk no visiem. Un šajā gadījumā mēs aizbraucām uz olimpisko ciematu, mēs redzējām, cik maz ir svarzāli un cik daudz cilvēku apmeklē to svarzāli katru dienu. Un it sevišķi sākumā mēs vēl tā kā domājam tā kā līdz atklāšana, mēs tur nerādīsimies un varbūt vēl 3 dienas pēc atklāšanas tā kā nebrauksim ciematā iekšā. Bet beigās sapratām, ka varbūt nav vērts vispār tur braukt, jo nu, tā svarzāle bija maziņa priekš visiem tiem sportistiem, kas tur uz vietas ir. Un vispārējais, tā kā mēs tos laiks, mums būtu grūti kontrolēt, lai paši gatavotos gan fiziski, arī ar ēdienu, piemēram. Mums likās ēdiens ir labs, bet viņiem nē. Un līdz ar to mēs tā kā vairāk pieskaņojamies sportistiem, un lai viņiem šis svars nekrīt, un viņiem ir savs ēdienis, pie kā viņi ir pieraduši. Un arī tas, kad mēs varam izvēlēties savus laiks treniņos un svarzālē, nu, mums tā kā vairāk nospēlēs to, kad mēs bijām vēl izolētāki. Tā kā, nu, katram jau savs, nu, ir jāsaprot, ir jāpieņem tā situācija, kāda viņi ir, un jāgatavojās tādā, kāda viņi ir, jo tie apstākļi jau bija visiem vienā. Par ēdienu ieminējies tieši, es tev arī gribēju tieši pajautāt, kā tu pats vispār pielāgojies pie ēdienu Ķīnā, nu varbūt droši vien varbūt atrados tie paši sākumi, kad tu tur pārcēlojies uz turieni strādāt, jo nu nav noslēpums, nu tas noteikti ir krietni atšķirīgāks, nekā mēs šeit esam pieraduši vai Polijā pieraduši. Nu jā, protams, nu grūtāk, protams, bija tas ēdienas karantīnas brīdī, jo mums, kā zināms, mums bija jāievēro pašu savu ķīniešu noteikumi. Nu, tā kā Ķīnas valsts notiekumi, ka mēs ieradāmies valstī, lai veiktu pirmās treniņu nometnes, tad mums bija jānosēž 21 dienu viesnīcā, neizejot no istabiņas. Nu, tad samācījos skriet gan cross istabiņā, gan iemanījos tos ēdienus kaut kā. Bija pat tik tālu, ka es skaloju kaut kādu gaisu, lai viņi nebūtu pārāk asa, vai,
vai ēdu tikai rīsas, nu pieskaņojos, nu kā darīt, ko tur daudz izdarīs. Nu, protams, neesmu nekāds asu ēdienu fans, tāpēc man bija vēl bišķi, man bija vēl interesantāk, bet nu. Ar visu jau tie galā tas cilvēks jau pielāgojās, ja jau čīkst un ļauj, tad jau tu jau neko nepanāks. Nu, tad vairāk darba darītājs nekā čīkstētājs, tā es to raksturot, tas tur var izturēt. Nu jā, nu 21 dienu viesnīcā, nu man liekas, ka tur tā diezgan normāli var sajiet sviestā, ne tajā vidū un beigu daļā, jo nu tas ir diezgan ilgs periods, ka vienā istabā tik ilgi jānodzīvo, nu es nespēju iztēloties, ka es to varētu izdarīt. Nu, vācu kolēģis atteicās aizbraukt uz Ķīnas Olimpiskajām spēlēm, jo viņš tieši dēļ tās karantīnas negribēja vairs tā. Tā kā mēs ar šefu palikām divatā trasē tieši Olimpiskajā spēļu laikā. A kā bija, nu, ar to spiedienu un tieši uz bobsleja komandu, jo, nu, zinot, ka, nu, nav baigās tradīcijas, bet ir uzbūvēta jaudīga Rennes trase, un, nu, labākais rezultāts bija sestā vieta monobobos, laikam tieši uz tām sievietēm, cik es saprotu, un pēc rezultātiem nopratu, tad laikam tieši uz daļā dzimuma pārstāvēm bija tāds lielāks uzsvars Ķīnas komandā pareizi. Nu, cerēju uz visiem, gan uz džekiem, gan četrniekos, gan monobobos un divniekos. Visur jau tās cerības bija, un arī tie braucieni un tā pieredze trasē bija, un arī paši mēs kā treneri braucām pa trasi vairākas desmit brauciens, lai saprastu, kā tad mēs īsti viņam varam izskaidrot, lai mēs saprastu to domu, kā tai trasē bobi uzvedās, gan četrniek, gan divniek, gan pat monobobus. Tur visu darījām. Bet, nu, diemžēl, kā lai saku, šajā brīdī tas ir mans viedoklis, tikai ne komandas un ne galvenā trenera, bet es uzskatu, ka šoreiz tie daudzie līdzekļi, kā lai pasaka, to komandu neuzlaboja, diemžēl, jo mehāniķiem bija brīvas rokas, lai viņi varētu darīt, ko grib, un viņi izvēlējās būvēt savus bobus, tā kā sadarbībā ar vācu speciālistu, un diemžēl kļūdījās. Tie bobi nebija tik konkurētspējīgi, un Latvijā ražotie bobi, kas bija 50% no visiem bobiem, bija Latvijā ražot divnieki. Mums viņš, diemžēl, stāvēja garažā un skatījās, kā putekļi krīt viņam virsū, diemžēl, un netika izmantot. Nu, un daudz tādas lietas bija, kas nu, diemžēl, ar to finansējumu, kāds bija pieejams, nu, netika izmantots. Nu, tāpat arī tas komandas darbs nejūtās, tāds īsts komandas darbs arī iegodīja, tā kā. Diezgan tā pagrūta bija attīstīt to rezultātu, ja ir, nu, kā lai pasaka, daudz autoritātes, bet kopā grūti sastrādāties. Nu, bija tur jums komandā tāda liela bobsleja vārda un to pašu lidēru, jau tu minēji, kurš laikam tad bija šefs, jā, komandas? Nu, principā bija tā, ja es skatos no savu skatu punktu, tad kad mani tā kā pierunāja piedalīties šajā visā projektā un tā kā noalgoju, un kad mēs sakārtojām visu papīru lietas, ienācu, var teikt, pirmais pusmēnesis, man bija tāds neliels šoks, jo, kā lai pasaka, es esmu pieredzis, varbūt es pārāk uzmācos ar savām idejām vai domāju, vai pārāk ātri sāk dalīties ar savu pieredzi, ko es varētu ieteikt vai kā. Bet, nu, bija tāda situācija, kad es, teiksim tā, kad es stāvu priekšā un skatos, man ir trīs virzieni. Tas ir garāža, trase un fiziskais. Un tad es tagad griežos pa kreisu, skatos garažā, ko es varētu, es tur līdz pa kaut ko pateikšu. Ne, tur nelien, tur ir mehānika. Tad pēc tam es skatos, nu, tad fiziskais skatos viens tur ceļu to stienu, nu, tā muguru, nu, pilnīgi, ne, tur ne, tur ir cits speciālis. Un tad es domāju, nu, tad es vismaz pa savu lietu, nu, tad iešu pa trasu un tagad stāstīšu, kā jābrauc tajās visās trasēs un tā, un parādīšu, ko es māku un kā es māku iemācīt. Un Džeki man pasaka, nē, stājies aiz muguras, tur būs vāciets, viņš ies pa priekšu, viņš viss stāstīs, tu stāvi aiz muguras un tu tikai savā virāžā pateiksi, kas tur jādara, vairāk tev nekas nejādara. Nu, tas bija tā, man bija jāsaprot tā savu vietu komandā, kad es vairs neesmu ne galvenais treners, nekas, un es esmu tikai trasu treners, kas atbild par savu virāžu, un tas arī viss. Tā kā, nu, tas bija tā nedaudz savādi. Un tad es tā kā cerēju, ka mēs aiziesim tie trīs treneri, tie labie treneri kopā. Un palūdzu, varbūt mēs varētu izrunāt tā, ka, nu, tad uztaisim kaut kādu vienu optimālu līniju, un tad tas viens treners iet pat ras un stāst to optimālo līniju, ko mēs trīs esam salikuši kopā, varbūt tas strādās labāk. Nu, tad, diemžēl, es no šī projekta tik izsvītrots, un tad bija divi treneri, kas savā starpā sarunāja, pateica, kas jādara. Un tu tikai klausies un ej no muguras un labo savu vietu.
Nu tā, tā, tas man bija tās pirmais šoks, un tad es sapratu savu vietu komandā, un, un tad es sapratu, labi, ok, es nejaucos, es daru savu darbu, un ar to arī viss. Tā man tie 3 gadi pagāja, nu, diemžēl, nu, un, un arī tehniskajā ziņā mums bija saruna ar, nu, ar mehānikiem, tā diezgan asa, kad es teicu, nu, kad ir lietas, ko es, es nekad kā treneris nevarētu pieņemt, ko viņi dara, nu, un tā, pat no drošības viedokļa un viss tā tālāk, un, un tāpat bija arī saruna ar Latvijas mehānikiem, ar ko strādāja viens no tiem, kas mehāniķis, kas, kas pie mums strādāja šeit Ķīnā. Tas arī strādāja Latvijas izlasē līdz Koreja, līdz Pjongčangas spēlē. Un kad es prasīju mūsu letiņu mehiem un, un, un arī Sandim, tad viņi teica, nu, nu nav viņš tāds speciālists, lai viņu nu, tā kā varētu klausīt pilnīsā. Un tad es sapratu, pa ko iet runa un... un, un aizdomas bija un bailes bija, ka tas viss turpināsies un būs, būs žēlīgi, bet, nu, es cerēju, ka tā nebūs, bet, nu, diemžēl tā bija. Tā tehnika mums bija diezgan zemā, zemā līmenī, teiksim tā. Un kaut kādi, nu, zin kā, nu, Ķīna jau arī pazīstama valsts ar kaut kādiem saviem uzstādījumiem un, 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 un savu mūsdienām nedaudz īpatnēju politisko iekārtu. Kā bija jums komandai, bija kāda uzstādījuma, nu, kas Pekinas Olimpiskās spēlēs ir jāizdara, vai, vai nekā tāda nebija jums? Nu, jā, lielākie uzstādījumi jau galvenam trenerim, tā kā tā atbildība, jo tomēr tik liela viņa, vairāk bija uz viņu pleciem. Protams, uzstādījums bija medaļa, gaidīja viņa medaļu, un, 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 un tie speciālisti uz papīra izskatījās ļoti spēcīgi, ja, kad, kad medaļai vajadzētu būt un tā, un, un Un Ķīnas līderi uzticējās pilnībā cilvēkiem, kas ir nolgoti, un, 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 un diemžēl, tagad pēc tā visu, ko es tagad dzirdu, viņi tā diezgan vīlušies ir tajā. Nu, tā kā es domāju, tas, tas viņa, tas tās tūsums ir pamatots. Nu, tagad, tagad, ir, tagad, tagad ir varētu atliek tikai skaidroties un, un, un meklēt kļūdes, kur ir, un ja skatos no savu skatu punktu, tad šis ir šie tie 3 gadi, kad es iemācos no sliktām lietām kaut ko vairāk. Nekā no pozitīvā. Bet, nu, katram ir, katram ir aizdzīvot par savus periodus. Pēc kā arī jau viss gudri. Nu, es zinu, tas nav smuk tagad teikt šajā laikā, mūsu laikā, bet, nu, es domāju, šajās gadījumā sporta ziņā un, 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 un tādā ziņā. Bet, nu, tas, nu, mēs arī aizskatrā parunājām par, par tavu nākotni, kas, kas pagaidām laikam tad vēl ir gana neskaidri, bet, bet tā man iekšējā sajūta saka, ka Ka, ka tu labprāt paskatītos kādas citas iespējas, nevis, nevis atgrieztos Ķīnā? Nu, es teikšu tā, tad, kad es pametu šo komandu un, un, un lidoju mājās, tad man bija tāda nepabeigta darba sajūta. Ne, nu, nu, trūkst, trūkst, jo nu, sāpēja sirds par to, ka nu, šie sportisti bija pelnījuši kaut ko vairāk, jo nu, tā... tā lielā atdeva no viņa puses un šis, šis, šis laiks, jo nu, tas viņiem nedaudz savādāk. Viņi, ja mēs pat nevaram iedomāties tādas treniņu nometnes, kādas viņi izdzīvoja un cik lielu darbu viņi ieguldīja. Jo nu, visu gadu laikā viņi ir bijuši mājās 3 nedēļas. Ja? Visu gadu laikā. Un, un savus radiniekus, draudzenus, brāļus, māsas, viņi redzējuši tikai, kā mēs šeit zūmā vai... vai vai viņu sociālo tīklu video starpniecībā, ja? Bet, bet tā, nu, viņi nav bijuši mājās, viņi visu laiku smagi strādā, visu laiku ir bijuši projām, visu laiku šie, šie stingrie režīmi, ja? Un, un tas lielais padarītais darbs, un tīri fiziski viņi arī nemaz tik klāji nav, bet, nu, diemžēl šajā gadījumā ne tikai tas smagais darbs no sportistiem, bet arī tehnikai ir jābūt augstā līmenī, arī šim treneru personālam jābūt ir nu, augstā līmenī vai, vai vismaz jāstrādā komandā. Un arī vispārējais, protams, tas viss, tam visam ir jābūt kopā un tam visam ir jābūt augstā līmenī, lai tu sasniegtu rezultātu. Bet, nu, kaut kur viens zobratiņš izjūka otrus un tad beigās Olimpiskajām spēlēm tas viss bija tā diezgan pabrucis. Nu, un tā žēlīgi mums izskatījās. Tā sestā vieta tas tomēr nebija tas, uz ko mēs gājām un ko mēs bijām pelnījuši. Ne tikai mēs, bet vairāk jau sportisti. Ja es redzu šo nepadarīto darbu sajūtu, ja man tā sajūta ir iekšā, tad, protams, ja man tāda iespēja būs un ja man tāda dos, tad, nu, nu tad es labprāt turpinātu šo darbu ar Ķīnu un, un parādītu viņiem pašiem, uz ko viņi ir spējīgi un ko viņi ir pelnījuši.
ja tāda iespēja ir, es, protams, darīt visu iespējamo, bet, nu, tas viss, protams, ir laika jautājums un ir jāsaprot, kādi šie piedāvājumi būs un kādi tie apstākļi un tā tālāk. Jo tas viss prasa laiku un pēc katrām olimpiskajām spēlēm ir tāda kā neziņas sajūta un nedaudz jāpagaida un jāsaprot, uz kuru pusi skatīties. Nu jā, jo tas 4 gadus cikls ar romiskām spēlēm ir noslēdzies, bet parasti, tad, kad tas 4 gadus cikls beidzas un romiskās spēles ir aizvadītas, tad vienmēr ir visādas atskaites un visādas izrunāšanās. Nu, tad, kad tu pirms brauc prom no Ķīnas apkaļ uz mājām Kuldīgā, nu, kaut ko izrunājāt arī tur uz vietas un to arī konkrēti pateici, kas ir tās lietas, ko nepieciešams nākotnē uzlabot vai arī, nu, pagaidām tu to vairāk patur pie sevis? Nē, es atklāt uzreiz pateicu, ko es uzskatu, kāda bija situācija, kā varēja labāk un ko varēja labāk un tā kā savu skatu punktu no malas, jo, nu, vairāk es tā kā lai saka, es arī biju principā kā no malas, jo es biju tikai trasa treneris un es redzēju, kas notika gan garažā, gan fiziskajā sagatavotībā, gan tur, jo, nu, tomēr man arī tādi, kā saka, strādājot Polijā, man tomēr bija labi padomdevēji, tas pats Mihails Arhipovs, kurš man rakstīja treniņu plānus Polijas izlasēju, un mums bija progress liels un uzlabojumi ļoti lieli, jā, un viņš man daudz lietas iemācīja, kas ir vajadzīgs un kas ir svarīgs bobslejā. Protams, tas arī pilnveidoja man kā fiziskā trenera, nu, teiksim tā, es biju Mihaila acis Polijas izlasē, un viņš man deva ļoti daudz padomus un treniņu atskatoties uz to savu darbu Polijas izlasē un tad skatoties uz darbu kādu veicu Ķīnas izlasē un kāds viņam bija fiziskās kondīcijas speciāli, nu, man likās daudz lietas iztrūka un arī runājot ar Mihailu Arhīpovu ik pa laikam kontaktējot, tad es arī viņš diezgan daudz izbrīnījās par dažām lietām, kas tā kā, nu, trūka viņa plānos, fizisko kondīciju plānos Ķīnas izlasē. Tā kā daudz, jā, daudz tādas lietas un atskaits un pateic savu to skatījumu, to redzējumu, kā tas varētu izskatīties nākotnē un tā tālāk. Nu, mani uzklausīja, patreiz it kā pateica, ka viņi ir ieinteresēti tajā, lai mēs tā kā turpinātu sadarbību, bet, nu, mani jau grib redzēt kā, nu, citā statusā nekā parastu trases treneri. Un ar citiem speciālistiem it kā viņi negrib vairs turpināt sadarbību. Un arī es domāju, viņi paši arī treneri, es runāju citiem treneriem, arī tā kā vairs negrib vairs strādāt izlasē, jo, nu, tomēr viņiem šī kārtība un tā disciplīna tomēr ir pārāk smaga mentāli, zinot to brīvību sajūtu, cik ir Kanādā un Vācijā, tad, nu, mēs jau tā kā vairāk pie tā pieraduši pie tā visi. Nu jā, bet tu jau pēc dabas arī, manuprāt, esi tāds, nu, tāds diezgan tieši un atklāts vienmēr un brīvdomātājs, un kā tevi ielikt tādos, nu, ja mēs tā varam nosaukt Ķīnas rāmjos? Nē, esmu jau tāds, es jau nezinu, kāds mēs brīvdomātājs, vairāk jau es esmu tā kā treneris, es esmu pieredzis, ka ir jāpieņem tādu kārtību, kāda ir valstī, lai tu spētu uzlabot tos rezultātus, tev ir nedaudz jāiekļaujas tā visā sistēmā un nu, kā lai pasaka, piemēram, ir lietas, ko tu bļaujot nepanāks. Ir vairāk lietas, ko tu panāks izskaidrojot, paskaidrojot, jo arī šeit ir jāpieņem, ka tā valsts, kā jau tu pirmīt minēji, ka tā valsts nezin neko par tādu sporta veidu, un tad viņiem ir diezgan daudz jāskaidro. Tas prasa pacietību, ne visiem tiem mūsu treneriem bija tādas pacietības. Tāpat arī ar bobu būvi, kad uzbūvēja pirmo bobu, tad likās, nu, nu, to uzreiz var likt tā kā puķpodu izmantot trasē, jo tur nekā nav no noteikumiem, tur nekā nav no drošības viedokļu, bet, nu, viņi centās. Un tad, kad viņiem atkal paskaidro nākošo to soli, tad jau otrais variants jau bija labāks, ko viņi uzbūvē. Nu, trešo viņi vairs nemēģināja, uz viņiem jau sabļāva, pateica, ka viņi neko nesaprot, ka tur vajag tā, tur vajag šitā, nu, tad, nu, viņi vairs neuzbūvē. Nu, bet, nu, ja to viņiem normāli mierīgi runā, tad ir kā tā saruna pavisam savādāk, un tie cilvēki arī cenšas. Ja jau tu parādi, ka tu viņus novērtē, tad jau arī viņi cenšas dubultā. Bet, ja tu uz viņiem bļauj, tad, nu, nekas nenotiek. To es esmu iemācījies, un, nu jau vairs kaut kā nevienu vairs vilcienam pa priekšu. Nu, tā kā šodien es vēl esmu nedaudz uz, lai pasaka, tagad ir tāds brīdis, ka es vēl nedaudz esmu uz emocijām, un tāpēc arī varbūt mētājos daudz no tēmas uz tēmu, par to man jāatvainojas, bet, nu, tas sakrājies ir daudz iekšā tā klusēšana 3 gadus. Un sāp sirds par tiem sportistiem, tas jau tas vairāk man ir, kad es sāp sirds ar sportistiem, jo katru dienu kontaktējos
Tāpat komandā džeki un meitenes raksta un saka, ja treneri, ja tu paliks, tad mēs labprāt arī palikt šajā sporta veidā, ja nē, nu tad mēs tā kā negribam turpināt, nu, ja neredzam jēgu tam visam. Nu kāda ir tā, tas man tāds kā. Jā, jā, nu pastāst varbūt nedaudz paraksturot tos ķīniešu sportistus, jo nu mēs jau runājam, ka nu Ķīnai tas ir pavisam jauns sporta veids, nu īsti nav tradīciju, tagad arī, nu no trasu uzbūvē tagad tikai arī būt, kur braukt un trenēties, vai ne, gadu no gada un bet nu nav to tradīciju, droši vien arī sākumā pilnīgi nu zināšana par šo sporta veidu, kā tu pats minēji, tev atved 22 sportistus, kuriem jāmāc braukt, un tas arī, protams, ir interesanti, bet nu trenerim noteikti arī diezgan milzīgs izaicinājums strādāt ar tādiem cilvēkiem, un kuriem nav īsti droši vien apziņas, kas tas ir par sporta veidu vispār. Nu, man ir tā, ka man, ja godīgi, man tas vairāk patīk nekā strādāt ar profiņiem, jo ir strādāts ar to pašu Zubkovu kā trasu treneris, kad es Krievijā strādāju, nu tas ir profiņš, kam tur daudz neko nepateiks, jā. Bet šeit tevi ieklausās, tu man vairāk patīk tas izaicinājums, tā kā sāk no nulles, tā kā būvē to visu, jo arī tas pats Polijā, es, ja godīgi, tas bija tāds diezgan noslogots laiks, bet es to kā treneris izbaudīju un es jūtu gan to atdevu no tiem sportistiem, kad viņi redz, kad viss notiek un iet uz priekšu, gan arī es jūtu to atdevi pats no sevis, kad es daru visu, lai tai komandai būtu labi, lai tie rezultāti iet uz augšu un lai viss notiek. Un kaut kā tas, kā lai saka, tas no nulles, tas process man tā kā vairāk patīk nekā būvēt tur kaut ko. Nu, ja pieņemsim, skatāmies 100 metru skrējienā, ja, tad nu, no tām 12 sekundēm līdz tām 11,2, man tā kā, līdz tām 10,2, man tā kā tas vairāk interesē ar to sporti strādāt. Bet, kad jau iet no tā 10,3 tur uz augšu, tad jau tas ir augstāks līmenis, un tad tev arī ir jādabū blakus sev gudrāku cilvēku, un arī pašam jābūt gudrākam. Tā kā man vairāk tas līmenis patīk tur trenēt, tā kā es domāju, ka tā man tīri patīk strādāt ar tādām izlasēm, kur tev ir jābūvē kaut kas. Klau, bet parunājam par vienu citu izlasi, par vāciešiem parunājam nedaudz, jo nu viņi bobslejā praktiski izcirta visus un gandrīz visās disciplīnās izņemot monobobā, kur viņi, ja nemaldos, vispār pat medaļas neiegūva, bet visur citur viņiem pārējiem bija priekšā. Nu, tavuprāt, kas ir tas viņu noslēpums? Nu, izskatās, ka Pekinā tā uzskatām bija tehnika, jo Pekinas trasa ir gara, un nu, startam, manuprāt, garās trasēs līdz ar to ir tāda mazāka nozīme, jo nu, tu redzēji, ka mūsēja, piemēram, viņi trasi, nu, startu ieskrēja ļoti ātri, kā jau parasti vien no ātrākiem, bet, nu, ja bobs neskrien, tad nav variantu. Un tik garā trasē kā Pekinu, laikam, tas bija īpaši izteikti, bet es vēl nesen runāju arī ar Zīnu Tekmanu, un gan jau tu arī pats esi dzirdējis, ka viņi te grasās vērst lielāku tādu bobsleja sabiedrības uzmanību uz vāciešu tehniku, ka tā varbūt īsti neatbilstot noteikumiem. Zīns man tieši minēja aizmugurēju asi, un ka tur esot varētu būt kādas nepilnības, kas nesot citiem, kas nesot atbilstošu noteikumiem un citām kamanām it kā viņas nesot, bet bet, nu jā, nu vispār tas Vācijas pārspēks, nu, šajās olimpiskajās spēlēs tas bija tāds ļoti izteikts. Kāds ir tavs domas par to? Nu, jāsāka ar to, nedaudz jāatkāpjās atpakaļ vēsturē. 14. Gadā viņi nedabūja nevienu medaļu, un tas viņam bija tāds kārtīgs trieciens, sevišķi viņu inženieru klubiņam. Pēc tam, tā kā viņi ķeparojā savās trasēs kaut ko rādīja, arī pasaules kausos sāk rādīt, pateicoties startam un visiem pārējiem. Bet tad nāca šī Latvijas divnieku ēra, ātro Latvijas divnieku ēra un austriešu četrnieku ēra, ja, un atkal vāciešu inženieri dabūja diezgan pa mici, jo vācieši bija spiest startēt ar Austrijā ražotiem bobiem, nevis saviem ražotiem bobiem Pjongčangas olimpiskajās spēlēs, jo viņi jau medaļu nedabūja ar saviem ražotiem bobiem. Un es biju liecinieks tam, kad pēc olimpiskajām spēlēm Francijā, Laplaņā, es strādāju ar jauno polijas sportistu, sāku viņu mācīt braukt un piedalījāmies tur treniņu nometnē. Redzēju, kā vācieši diezgan nopietni ar visiem inženieriem, datoriem un tiem pašiem pasaules kausa pilotiem brauca dienā pa 8-10 braucieniem, lai saprastu un iegūtu datus, kas ir vajadzīgi bobu būvē, jo viņi tiešām restartēja atkal visu to struktūru, kā lai padarītu tos bobus
savus bobus ātrāks un uzbūvēt tādus īstus bobus. Un tad kopš sočiem, ja nemaldo šī tāda pirmā, nu jā, šī tāda, var teikt, viņiem tas prasīja trīs olimpisko spēļu cikls, lai uzbūvēt savus atkal ātros bobus, kāda bija līdzīga Turīnā un nedaudz arī Vankuverā, bet vairāk jau Turīnā, kur viņiem bija diezgan tāds liels pārsvars, jā. Un tā kā šajā gadījumā man jāsaka, ir tāda jāsaka cepuri nost tiem inženieriem, kas tomēr restartējās, saņēmās un uzbūvēja tos ātros vārdus bobus. Protams, tas, vai tie ir legāli vai nelegāli, tas jau ir cits jautājums. Jo, nu, tā ir tāda tehnoloģija cīņa, ja, un tas, kas nav rakstīts noteikumos, to tu drīkst izmantot, kamēr viņš nav aizliegts. Nu, un pie tāda principa arī šeit pieturās šī inženiera, kad viņi ne tikai skatās, kā to bobu uztaisīt ātrāk legāli, bet arī kā uztaisīt tā, lai noteikumi tā kā viņus nedisficētu. Nu, un katru gadu mēs kaut kā tā līdzīgi, tā lai pasaka, tā kā esam solīti atpakaļ, ja? Tad to, ko viņi aizliedz, tur tehniskā komisija, to jau vācieši ir sen jau izmetuši ārā kā ideju un jau iet nākošo. Un viņi jau pasaka, labi, jūs te pārbaudiet vai nosakiet, bet nu, mēs kaut kā atpaliekam, kaut kā tā. Nu, jā, nu, ir daudz, tāpatās arī tehniskajā komisijā bija viens latviešu tehniskajā komisijā viens no žūrijas Mārtiņš, un viņš arī teica, kad vajadzētu vairāk tā kā pārbaudes vai tādas atļaujas pārbaudīt tos bobus, vai tā kā vairāk paķidāt viņus tā lielāk atļauja saņemt. Un pret to, protams, bija vācieši, un tas nedaudz tā kā apturējās, bet, nu, jā, es uzskatu, ka vajadzētu kaut ko nedaudz novienādot vismaz tās iespējas, jo, nu, tas drīz paliks neinteresanti, ja mēs tā turpināsim, tā kā savā ziņā jau zintim ir taisnība. Nu, līdzīgi kā pirmajā formā, droši, ja, jo tur ir vairākas ēras piedzīvotas, kad ir vienas komandas dominance, un tad tiek veikts izmaiņas tehniskajos noteikumos, it kā padarot to visu tādu līdzvērtīgāku, bet nu jā, nu bobslejā droši vien no Zinta, jā, nu Zints piemina līdzīgi arī līdzīgu stāstu, ka varbūt bobslejā jādara līdzīgi, ka visiem ir, nu tā kā vienādi bobi bez maz vai, nu tad var kaut kādās diezgan striktās robežās veikt kaut kādas izmaiņas, nedaudz uzķūnēt, bet nu, tas tev nedotu kaut kādas kardinālas priekšrocības, bet vairāk tu uzvarētāji tieši izšķirt pašu braucēju meistrību trasē un skrējiens tā kā startā. Nu, to mēs redzējām monobobā, jo monobobā ir viss vienāds. Var mainīt nedaudz regulācijas, var mainīt nedaudz atspēru spēdu, tur tā kā atspēru stingrumu un tā tālāk, bet neko radikāli nedrīkst mainīt. Rāmis aiztikt nedrīkst un tur neko tādu nedrīkst darīt. Un līdz to mēs redzam, ka vācieši nedabūja medaļu. Ja tas notikt arī bobos, nu, grūti pateikt, jo pašlaik jau redz arī jāuzmanās, lai tas sportveids pastāvētu. Man liekas, ka diezgan liels ir tieši Vācijas ieguldījums, lai šis sportveids būtu. Jo tas tirgus ir lielāko daļu no Vācijas puses nāk. Tā kā nu, mums arī tur tā jāuzmanās, tur kaut kā jāspēlē ir tā, ka, nu, es domāju, tajā priekšniecībā augšā diezgan ir tā, kā lai pasaka, tā jāspēlē uz naža asmens, lai arī to sportu vēl pilnībā neiznīcinātu un lai arī noturētu interesi. Vai savu kājā neiešaud drošiem bišķiņ, vai ne? Nu, apmēram, jā. Tā kā tur, nu, tomēr tur tie augstākie plaukti, tur jau jāskatās tā, nu, viņi nevar tā visu uzreiz tā asi, mēs, protams, varētu gribēt tā, lai viss būtu tik vienādi un uzreiz tik ātri, bet, nu, tie mēģinājumi jau, protams, ir bijuši tāpatās pēc Turīnas olimpiskajām spēlēm, visiem iedeva vienādu materiālu, bet, nu, tajā pašā laikā gribēja ierobežot šos tēriņus komandām, lai tad viss būtu labāk, bet, nu, tas rādījus, tad to te neierobežojam, tad tur mēs varam spēlēties ar tādiem rādījusiem un šādiem, un beigās tāpatās teikt. Katrai izlasē ir jānopērk pie 10-20 komplektiem slidu, lai saprastu, kur tad ir īstie, kurā trasē. Nu, tas atkal prasa naudu. Nu, šeit tas pats, nu, ar bobiem ir līdzīgi. Ja tu gribi ātru bobu, tad tev ir jāgaida, jāskatās tendences pasaulē. Ja tu pats nespēji uzražot ātru bobu, tad tev ir jāskatās, kad parādās kāds ātrais pasaulē. Tā, nu, šeit tas viss notiek. Mm-hmm. Jā, tieši tā, bet... Parunājot par vēl vienu tādu bobslejas picas izlasi par Latvijas bobsleja izlasi un iespējams, ka tur briest pārmaiņas pirms jaunā 4 gadus cikla. Nu, Klau, nu, varbūt tev jāatgriežas Latvijas bobslejā?
Oi, tas jautājums, man liekas, jau ir uzdos diezgan daudz un bieži, bet nu, es uzskatu, ka man vēl kā trenerim ir jāpilnveidojas, lai es varētu vairāk dot Latvijas izlasē, jo uzaicinājums jau bija no izlases jau vienreiz no federācijas. Un es arī atteicu, jo tas bija tas brīdis, kad es tiešām es jau tā kā biju vienojies ar Ķīnu. Un nu, tomēr es uzskatu sevi kā lai pasaka, kā treneri vēl bērnu autiņos. Jo gribu, ja, lai iedot Latvijai kādu labumu, sevišķi pēc tiem speciālistiem, kas ir pašlaik, tad man ir jāpakrāj vēl nedaudz pieredze, lai būtu kaut kāds pienesums Latvijas izlasē. Jo pašlaik vēl gribu pakrāt pieredzi ārzemēs un saprast, kā vēl labāk tā kā palīdzēt tiem sportistiem, kas ir šajā sporta veidā. Apmēram esmu sapratis, apmēram esmu to struktūru tā kā iedomājies, kā to varētu arī Latvijā darīt un ko varētu uzlabot, bet nu, man patīk šis skats no malas, ko es redzu, kā un kas notiek, un man tomēr vēl nedaudz iekšā sēž tas, ka mēs vēl esam pārāk zaļš tam visam. Bet tavs sacītais man liek domāt, ka kaut kur zemapziņā vai nu, varbūt bišķiņ augstākos plauktos sēž tā doma, ka nu, kaut kad es nākšu uz Latvijas izlases kā treneris. Nē, nu, protams, sirdī es vienmēr esmu patriots un gribētos jau strādāt un būt kādreiz Latvijas izlasē un pārstāvēt atkal Latvijas karogu un savu valsti. Protams, tas ir man liels sapnis un lielākais sapnis, kāds var būt kā trenerim tagad. Bet, nu, es uzskatu, ka man ir vēl jāpieaug. Jā, bet kā ir? Nu, tu esi jau labu laiku strādā ārzemju komandās un arī pats minēji, ka tev ir kaut kāds skatījums no malas un gan jau arī no malas skatījums uz Latvijas bobsleja izlasi. Nu, varbūt mēs te varam pišķi to politkorektumu varbūt novilkt malā, bet nu, kā tev pašam ir tas viedoklis, kur šobrīd atrodas Latvijas bobsleja izlasi, jo, nu, un vispār Latvijas bobslejs, jo man liekas, ka nu, šobrīd Latvijas bobslejs nepiedzīvo tos vieglākos laikus, jo zelta četrinieks, kurš izcīnīja zeltu Soči Olimpiskajās spēlēs, ir visi četri, viņi ir projām, un tā maiņa nav notikusi, manuprāt, tik veiksmīgi, cik varbūt varēja notikt vai kaut ko tā, un arī tā interese nedaudz par bobsleju kā tādu, manuprāt, Latvijā nedaudz mazinājusies. Kā tev šķiet? Ir tā, ka no malas skatoties, es jau nezinu, kas notika garažās, kas notika tā tālāk, kas tur iekšā notiek, kas ar fizisko, kas ar jo tas tā no malas skatoties, ja mēs visi varam daudz ko stāstīt un tā tālāk. Es uzskatu to, ko es redzēju Pekinā, es uzskatu, ka bronza bija ļoti tuvu un čaļi, gan mehāniķi, gan vispārējie to bija pelnījuši. Diemžēl, nu, bija kļūdiņas trasē, kurā nevajadzēja būt, un kanādietis un vācietis tomēr to izmantoja veiksmīgāk visu, jo čaļi bija līmenī un arī treniņos viņi rādīja, un es arī saviem paziņām rakstīju, ka nu, Latvijai četrniekos būs bronza. Un tā kā mēs augšā startā, mēs esam tāda, kā lai pasaka, latvieši ir visur. Un Pekinā bija Kanādas mehāniķis Mārtiņš no Latvijas, un Korejā bija mehāniķis Roberts, un vēl mēs tur bijām pāris čaļi, un arī trasa džeki, un visi mēs sakām, nu būs, nu vajadzētu būt bronzai, un turējām īkšķi par to bronzi, nu bija tur, un tas līmenis ir, un tas četrinieks skrien, un tajā Šveicē arī, kas ir trase, kur tā kā tev parāda to ātrumu potenciālu, ja tev tas bobs ir ātrs un viss tad, un ja tu uzvar Šveicē, tad tev ar tehniku puslīdz viss ir kārtībā. Un čaļi uzvarēja Šveicē, un Eiropas čempions bija tāds, tā kā, nu, man liekas, tas bija tas, ko viņi arī, tas bija tāds, kā lai pasaka, tagad tāda atmaksa par to smago darbu un par tām neveiksmēm sezonas sākumā meklējot tos īstos regulējumus un pēc visām tām traumām atkal čaļas veiksmīgi salika kopā. Nu, bija jābūt tai medaļai un es neuzskatu, ka tas būtu tāds tā kā kritums, jo nu, čaļi ir līmenī, nekas jau tur tāds nebija no piektā vieta, vienkārši es to uzskatītu vairāk par tādu bišķiņ neveiksmīgi braucienos, tur pēc sestās virāžas nokļūdījās pirmā braucienā, tas viņus atmet atpakaļ un līdz ar to kanādietis jutās drošāk, un ja viņi būtu tuvāk savā starpā, es domāju, kādam arī roku notrīcēt,
un mūsu Džeki būtu tam gatavi sagrābt to bronzu. Nu, pasaules kausa sapratē un vispār olimpiskās spēlēs ar latviešiem arī mēdz parunāt, pakomunicēt un sakontaktēties. Jā, mēs parunājam, jā, tā kā es jau iepriekš minēju, es parunāju tā, priekš sevis vienkārši ievākt informāciju, jo, lai saprastu, tur ar Sandi Prūsu runāju, ar mehāniķiem runāju par mūsu Ķīnas mehāniķu profesionalitāti, nedaudz man vajadzētu parunāt, lai saprastu priekš sevis, kas tur īsti notiek un cik daudz viņi saprot vispār no šī sporta veida. Tad tāpatās kaut kur parunājam malā, bet, nu, principā jau šajā sezonā daudz satikties nesanāca, jo mani tā kārtīgi izmētāja pa visu pasauli, un es tur pasaules kausos baigi maz biju. Bet nu, tā jā, kaut ko mēs parunājam, pakomunicējam, tā jau nav ko neko nerunājam. Nu, kā ir, atceroties pagātni, kara cirvis ar Sandi Prūsu un Zini, teik, man ir no aprakts visam dziļi? Nu, katrs, es uzskatu, katrs mēs esam savus kļūdus, no savām kļūdām iemācījušies, tā kā es teicu, man vajadzēja, tajā laikā man vajadzēja vienkārši mazāk runāt un aiziet tāpat, pateikt visiem paldies un uzredzēšanos, tad, kad būtu tas brīdis. Bet katra, protams, kā treneris, tu pasties no malas nedaudz savādāk, kad tagad esmu kā treneris, tu pasties nedaudz savādāk, tad arī tu arī ar sportistiem, ja tev ir cita attieksme, zinot savus pieredzes un tā tālāk. Un es domāju, arī no otras puses noteikti arī Sandim un Zintim ir savas lietas, ko ir iemācījušies no šīs situācijas. Es domāju, man liekas, ka tur visi kārtībā tagad runājam, tā kā normāli cilvēki un kā normāli kolēģi. Trases malā parunājam viskārtībā. Bet, nu, kā tu atceries to laiku, jo, nu, beigās jau tā bobslejista pilota karjera beidzās, nu, neraksturīgi agri priekš sportistu, tomēr to bija 30 gadi, ja nemaldos to brīdi, un tu varēji plēv, un nu, tas vecums bija tāds, ka vēl noteikti varēji braukt un braukt sezonu pēc sezonas un piedalīties gan jau arī Soči olimpiskajās spēlēs, nu, tā ideālo scenāriju šobrīd nedaudz uzgleznojot. Nu, varēja jau daudz ko, jā, varēja aizgāja tādā brīdī, kad varēja daudz ko vēl sasniegt, bet, nu, tad bija tāds brīdis, kad emocijas sita augstu vilni un arī visas tās problēmas, kas bija Vistlerā, turā Vancouverā, kas notikās un tā tālāk, un kaut kā viss tā, kā lai pasaka, tās emocijas pārāk ilgi tur virmoja un arī nost, un tāpatās tā sāpe, kad mēs varējām būt medaļniekos un nebijām, un viss tas kopā tā sakrājās, kad, nu, tur diezgan vārījās viss iekšā un netika to galā. Tad sapratu, ka pietiek. Abas puses bijām uzvilkušies tā, ka maz neliekās. Un tā uzticība gan no manas puses, gan no viņa puses bija zudus pilnībā. Un tur jau, ja viens otram netic, tad ir diezgan grūti sadarboties. Un šajā gadījumā tā arī bija, ka viens otram neusticējās. Nu, pilnīgi nekādi. A cik tur bija patiesība tajos stāstos, ka tu varētu startēt zem Slovākijas, zem Beļģijas komandu karoga kā pilots? Nu, tur bija tāds, kā lai pasaka, tas bija tāds spīts arī no manas puses, kad es teicu, nu, ja es jums neesam vajadzīgs un ja mēs te nevaram sadarboties, es esmu gatavs iet citur. Bija jāpiedāvāja Holandu startē tajā brīdī, Tods Heis tur bija viens no treneriem, un to viņš tā kā piedāvāja. Tad arī ar Slovākiju tur bija tā, kad es varēju būt kā lai pasaka, spēlējošais treneris, vai kā to varētu nosaukt. Jo bija tā, kad mēs veicām sadarbību, es biju pie viņa kā treneris, nu, pie Slovākijas tā pilota. Nu, viņam jau, cik viņam tā uz to brīdi bija 40, cik tur gadi, bet viņš tomēr gribēja vēl pastartēt un tā. Un es viņam teicu, nu, pastrādājam kopā, attīstam to komandu un tā. Un tad mēs kaut kā sākām strādāt kopā, viņš teica, nu, varbūt tu pats arī pabrauc. Es teicu, jā, varētu paprūvēt, pacelt to sporta veidu, pēc tam attīstīt jaunatni un tā, jo, nu, kā trenerim man vēl pieredz maz, bet, nu, ja tādā veidā sadarbojoties, varam kaut kā to visu attīstīt, kāpēc ne. Bet, nu, beigās to visu man apturēja, un tad es sapratu, ka tur nav vērtības. Bet, nu, kas arī bija diezgan simboliski manās acīs, ka, nu, ka viens tāds top pilots, Latvijas bobsleja pilots aizgāja no komandas Jānis Miņins, un savukārt tajā laikā uziedēja, nu, nevis uziedēja, bet parādījās cits pilots, Oskars Melbārds, kurš pie tevis bija stūmais tavā ekipāžā, un jūs abi bija tu tam laikā viena ekipāža startāt arī Vancouver Somskā spēlēs, nu, kas, kā arī tu pats minēji, diemžēl neizdevās, bet arī tā diezgan simboliski, vai ne? Tāda viena ēra beidzās, kas ir Jāņa Miņina ēra, un sākās nākamā. Tā mums kaut kā,
es tā paskatos vēsturē tā tālāk, un tam mums kaut kā interesanti vienmēr ir bijis. Varbūt tā, tam tādī bija jābūt, jo tāpat Ķipurs arī bija diezgan nesaskaņas ar Ķipuriem Jāni. Ķipuram Jāni, protams, es nezinu to vēsturi, tur viņam vairāk jāprast, bet bija sava veida kašķi. Un tad parādījās kaut citi piloti, un tad Sandim tāpatās. Sandis jau arī gāja projām nu, izlases ar diezgan tādām sāpēm un dusmām starp viņu un federācijā. Un tad parādījos es ar Gatu kopā. Un tad uznāca tā mūsu ēra. Un tad pēc tam, kad es jau atkal tur nedaudz, tad arī bija nākošā ēra. Un kaut kā mums tajā popslējā tāds ar tiem spītīgiem cilvēkiem un starp tiem kašķiem rodās nākošie dimanti. Nu, tā kā redz, viss notikās tā, kā tam jābūt. Nu, Zintis un Sandis ir slavējuši Oskaru ar viņa braukšanas talantu. Nu, kā bija tavā laikā? Viņš jau laikam nebija vēl sēdējis pēc tūras, kad tu vēl biji komandā, ja? Pēdējo brīdi, kad es jau ka vairāk biju prom, tad viņš sāka braukt. Tad viņš sāka braukt. Bet kas man tā tagad ir no trenera skatu punktu, kad es atceros tos visus tos, kā lai pasaka, tie... Tā koordinācija viņam bija ļoti labi. Es atceros, kad viņš sāka stumt četriniekā. Mums, jo tavu koordināciju vajag diezgan labu, lai uzreiz tā kā iesākt stumt četrinieku un veiksmīgi ielikt tajā četriniekā, jo tas prasa labu koordināciju un pieredzi. Un Oskars tik, kā lai pasaka, ir diezgan koordinēts arī nākot no desmit cīņas, ka viņš diezgan ātri iekļāvās tajā visā un diezgan maz kļūdu pieļāva lecot bulbā iekšā, kas bija diezgan tāds, nu, kā lai pasaka, kas ir kā viens no rādītājiem, ka tev ir ļoti laba koordinācija. Un arī kaut kāds jauns vingrinājums vai kaut ko, viņš diezgan ātri noķēra visu, gan to stumšanas tehniku, gan viss, viņš tā to tik fiks ķēra, kad tas ir viens no tādiem rādītājiem, arī tagad man kā trenerim, kad es skatos, kad sportists kustās vai tais kaut kāds jauns vingrinājums, un ja viņš ir koordinēts un ātri uztver šos vingrinājumus un spēja atkārtot, tad tas tās diezgan labs rādītājs labam pilotam, teiksim tā. Un šajā gadījumā, ja to savalku visu kopā un paskatās no malas, kā tam mums tur ir gājis, tad, nu, jā, viņš ir diezgan koordinēts, un arī tā braukšana, protams, ir ļoti laba. Nu, tā kā viss kārtībā. Koordinācija jau daudz ko nosaka mums. Nu, jā, nu, Ķipurs jau, kurš bieži komentē arī Latvijas televīzijā, bobslē mačs, viņš jau tur ļoti slavēja arī melbāšu braukšanas prasmes, ka tās esot tādas ļoti plūdenas un tādas ļoti dabiskas līnijas, un viņš to bobu vienkārši palaižo trasē. Nu tā, bieži neko tur daudz nekurģējot, nu, bieži vien salīdzinot to ar Oskaru Ķibermaņu braukšanu, bieži vien, kas ir tāda nedaudz samocītāka. Nu, kā tu, gan jau tur esi redzējis vairāk kārt, kā lielais Oskars brauc ar bobu. Nu, droši vien arī tāda tīra patīkama gan jau tā skatīšanās bija. Nu, jā, protams, labi, jo... Tā kā jau es teicu, Oskaram ir labs talents uz to braukšanu un nav nekā tāda, ko es varētu pateikt kaut ko preti, tādu, nu, kā lai pasaka, to, ko viņš dara. Katram ir tas savs, es to parasti tās jāku, katram ir tas savs stils. Viens ir tāds laidenāks braucējs, viens ir vairāk, nu, es to tā savā žargonā sāc pa traktoristu. Es arī biju vairāk tāds traktorists, kas tā nedaudz asāk varēja uzgriezt kaut kur maigāk. Tas viss atkarīgs no tā, kur trasa un cik daudz tu uzticies savām spējām tai trasē, bet, nu, jā, Oskars bija tas, kas, nu, viņš kā stūmējs arī, es domāju, viņam ir savu pieredzi arī ar mani, divžāl, dažreiz krītot, jā, nu, ja tu mazāk baidies, tu arī brīvāk var pabraukt. Un kopā bija bijuši tādi interesanti brīži arī viņam kā stūmējam braucot, un tas tomēr arī daudz ko dod, kad tu redzi, un kā jūtās tie čaļi, un arī... Tas tev arī savā ziņā motivē, tad, kad tu esi sācis kā stūmējs, tad tas tev savā ziņā motivē arī justies tiem čaļiem, kas ir aiz muguras labāk un braukt pēc iespējas labāk un laidenāk. Nu, tur viss kopā, bet talants viņam neapšaubām ir. Un es domāju arī, ka daudziem džekiem, arī tam pašam mazam osim un arī jaunajiem džekiem tas talants jau ir. Un man ļoti patīk, kā Raufs Bērziņš brauc arī tā laidena smuki, bet, nu, diemžēl es viņu neredz vairāk izlasē, bet nu, tas nav. Tas nav mans jautājums, un tā ir iekšējā virtu, tur es neko nezinu un neesmu dzirdējis, bet, nu, jā, man patīk, man ļoti patīk, kā Oskars brauc. Smuk un laiden. Nu, cerams, ka nākamās paudzes būs
būs tikpat veiksmīgs, jo arī parunājot ar Zintu Ekmanu, viņš kā tādu Oskaru Melbāžu mantinieku, viņš nosauc jauno pilotu Kalenu, kurš tagad ir parādījies apritē, kaut ko es par viņu dzirdējis, vai tikai arī tā diezgan virspusē, tikai uzvārds zināms un tas arī viss? Nu, uzvārds man ir zināms, mūsu mehāniķis bija viņa tēvs. Tad savulaik, kad es startēju, tāpēc pēc uzvārda es uzreiz tā kā ieklausījos uzvārdus dzirdēts, jā, no sienu skaidro, kas tas par pilotu tādi jauni. Bet vēlāk, jā, es Siguldām biju pasaules kausā trenībraucienos, un viņi brauca kā atklājēji, un tad Oskars stāvēja, arī lielais Oskars stāvēja trasē, un es viņam paprasīju, ka tas pačāli, vai tas nav mūsu mehāniķiem dēls, un tā. Viņš teica, jā, ir, un viss iet un notiek, bet nu, es tā dikti neieskatījos, kā viņi brauc, jo es biju koncentrējies uz saviem sportistiem, ar ko man bija jātiek galā, jo nu, man bija Siguldā uzticēts pilnībā sportistu trenēšana pa trasi, tā kā nu, neviens pa Siguldu neko nezināja, es vienīgais zināju no mūsu komandas, tad nu, tā bija tā vienīgā vieta, kur tad man uzticēja trenēt, tad es tā apkārt baigi neskatījos. Mm-hmm. Neredzēju, kā viņš brauc. Jā, jo Oskars arī par Kalendu, mākas, varētu arī būt tāds diezgan vislabākais pārzinātājs, jo viņš arī, tagad noslēdza pagājušajā gadu savu bobslejas karjeru, tad viņš laikam arī, ja tā varētu teikt, bija piefīrēts Kalendam kā padomdevējs, kā treneris un diezgan daudz strādāja šo jauno puisu. Un, nu, cerams, ka būs labi un viss izdosies, un arī trenera rodā lielajam Oskaram klāsies labi. Bet Jāni, klau, mums ir arī pašiem savus draugus šajā podcastā. Tas ir Viaplay platforma, kas pārraida dažādas sporta veidus un arī seriālus un filmus. Un, kā mēs zinām, bobslejs ir ziemas sporta pirmā formula. Un pirmā formula jaunā sezona sāksies tieši martā un ar jaunajiem tehniskajiem noteikumiem. Un katrā ziņā sagaida mūsu ļoti interesanta sezona. Un Viaplay šobrīd jūs varat abonēt 3 mēnešus par 1 mēnešu cenu un kopējā summa tur sastādā pa 3 mēnešiem 9,99, tā kā ļoti izdevīgs darījums, es pats pat pasūtīju un esmu ļoti apmierināts. Jāni, kā ir ar tev kā izbijušu sportistu, tagad treneri, tu kādam citam sporta veidam arī pasakau līdzi, piemēram, tai pirmajai formulai, jo agrāk, kad ziedu laikos Mika Hakkinens un Mihails Šumahers sacensās savā starpā, tad, piemēram, es biju diezgan kaislīgs pirmās formulas atbalstītājs. Jā, es arī sekoju līdz Šumahera erā diezgan aktīvi visai tajā formulē, bet līdz par Šumahers tā kā pagāja malā, tad nu, man tā interese sāk zust. Un tagad mēs runājam arī iepriekš par Vācijas bobu pārsvaru un tā tālāk. Un tad, kad sākās šie lielie pārsvari, tad man kaut kā tā interese pazuda. Kaut kā īpaši vairs neskatījos. Lielāko daļu es pievēršu uzmanību motokrosam, tas arī bija tas mans hobijs, kur es pievēršos kvadriciklam un pats sāku braukāt un dažos Latvijas posmos piedalījos, bet jā, tas motorsports man ir tūs un arī patīk. Bet formulu šādi tad paskatos arī tagad, kad esam jau mājās, tad arī paskatos cevišķi pirmos posmus, jo tas iekrīt ar manu atvaļinājumu laiku un tad es varu izbaudīt kaut kādu televizoru skatīšanos pie gultas. Un nekur ne par ko neuztraukties. Bet nu tagad pēc atgriešanās no Ķīnas gan jau tagad esi tāds pilna laika tēvs un vīrs, vai ne? Nu tieši tā, izbaudu laiku ar bērniem un cik tik vien varam un ejam laukā, skatāmies. Tagad laiks ir tiešām super un braucam ar riteņiem un nav tik augsts vairs. Forši. Tagad ir labi tā pavadīt laiku, un tu jūti arī to atdevu no tiem bērniem, ka viņi spraida apkārt, un mēs visu kaut ko daram, un man vecākā meita mācās Murjāņos, viņi man atkal sūd ziņas no Murjāņiem, un es to viņu varu pamācīt tur visam, un pastāstīt, padalīties savā pieredzē, ko un kā darīt, un cīnamies, mācamies, tagad arī mums ar mācībām ir jācīnās, bet no, tas viss pie lietas piederās. Tur aug topošais sportists tavā ģimenē? Nu, redzēsim, nu, katram sporta veidam pamats ir viegatlētika, to man ir mācījis mans treneris, un arī es tagad saviem bērniem mācu, ka, nu, tomēr jāsāk ar to viegatlētiku, un viņai viņa patīk dikti, un mums šķērps ļoti patīk mest, un esam kaut ko jau parādījuši kaut kādos līmeņos, un, nu, mēģināsim, nu, galvenais jau, lai ir tas sports, un lai patīk, ja jau bērnam patīk tas sports, tad jau visu, ko es varu gribēt kā tēls,
ir tas, lai viņam kaut kas patīk un ir kaut kāda nodarbošanās, kas viņu piesaisti, sevišķi jau tīņu vecumā, kas ir svarīgi. Jāni, nu ko, paldies tev par sarunu, ilgāk tev vairs nekavēšu un meties ģimenes dzīvē, jo pēc cik ilgu laiku prodmūdus noteikti tas ir ļoti svētīgi un ļoti noderīgi, un turklāt Latvija tiešām, kā tu pats teici, šobrīd ir parūpējusies par tiešām tādu jau pavasarīgu laiku pašā marta sākumā, un paldies tev par sarunu, nu tad, lai tev izdodas varbūt tad... Nu, kā pateikt, nezinu, darbs Ķīnā un par galveno treneru tur? Nu, skatīsimies, kur un kā, vēl nezinu, jo piedāvājumi ir vairāk, kas man priecē, kas liek saprast, ka tavs darbs ir novērtēts arī tas, ka tu neesi bijis galvenais treneris. Un jā, redzēsim, laiks rādīs, un skatīsimies. Atvainojos pat tik saraustīt emocionāli kaut kādu stāstījumu, bet, nu, daudz vēl ir sakrājies sirdī, un tā sezona laikam vēl sirdī nav beigusies un savu sirds par tiem sportistiem, bet nu, jā, gan jau būs labi. Jā, Jāni, paldies tev par sarunu, un lai viss izdodas. Jā, labi, uzredzi. Podcasts ārpus kadra.